Re, viss ēters ir te! Šodien Spānijas galvaspilsētā Madridē turpinās NATO samits. Un vakar kļuva zināms, ka Kanāda kopā ar sabiedrotajiem paplašinās un pastiprinās savu klātbūtni Latvijā. Bet šobrīd esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Latvijas televīzijas korespondenti Madridē Ilze Nagu. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt. Jā, vakar tiešām daudz svarīgu lēmumu pieņemti Madridē noteikošajā NATO samitā. Tas turpinās vēl šodien. Izstāsti, kas no vakar pieņemtā viszīmīgāk un vistiešāk skar tieši Latviju? Jā, nu vakardienas lēmumi patiešām ir iespaidīgi. Kā jūs minējāt, tad tiks palielināts starptautiskā daudznacionālā NATO kaujas grupa līdz brigādes līmenim. Tiek arī uzsvērts, ka tas ir vairāk runa par kaujas spējām, netik daudz kā līdz brigādes līmenim cilvēku skaita ziņā, jo brigāde nozīmē apmēram 3 līdz 5 tūkstoši karavīru. Bet ir svarīgi, ka būs arī Latvijā uz vietas izvietota smagā tehnika, kas nozīmē, ka iebrukumā vai konflikta gadījumā smago tehniku, protams, ir grūtāk ievest, ņemot to vērā, piemēram, ka Suvalku koridors ir salīdzinoši šaurs un tā ir bīstama vieta, tad smagā tehnika jau būtu šeit izvietot Latvijā uz vietas, kad vajadzētu tikai tad papildus pievienoties karavīriem. Un, protams, arī dažādas kontrolas struktūras, kontrolas sistēmas tiks izvietotas Latvijā. Tā kā tas ir tāds milzīgs solis uz priekšu, un tas arī nozīmē, ka mēs droši vien, ka Latvijā redzēsim vēl vienu armijas bāzi papildus ādažiem. Tā kā tas ir tāds liels solis uz priekšu. Saka, Lūdzu, vai ir sanācis dzirdēt, ko runā kuluāros tādās privātās sarunās, vai ar šo pastiprinājumu pašreizajā ģeopolitiskajā situācijā ir pietiekami, lai mēs patiešām varētu justies arī droši? Šis ir ļoti labs jautājums, un es, manuprāt, valsts prezidentam to uzdevu 5 reizes dažādos formulējumos arī Nacionālo to bruņoto spēku komandierim. Tā kopējā atbilde ir tāda, ka pie pašreizējā apdraudējuma ar to vajadzētu pietikt, bet apdraudējums un drošības situācija nepārtraukti mainās. Tā kā, ja kaut kas mainās, tad droši vien, ka palielināsies arī spēku klātbūtne. Bet tas, ko visi uzsver, ka pie pašreizējā situācijā Baltijas valstīm tieši militāra apdraudējuma nav. Pirmkārt, tā, ka Krievijai jau ir atvērta fronte Ukrainā, otrkārt arī tas, ko mēs redzējām pirms Ukrainas kara, ka iebrukums Ukrainā nenotika, tā kā 12 stundu laikā pēkšņi parādījās Krievijas karaspēks un iebruka. Šī karaspēka pulcēšanās notika jau mēnešiem pie Ukrainas robežas. Pie Latvijas robežas mēs neko tādu neredzam. Tāpēc tiek uzskatīts, ka Baltijas valstīm šobrīd tieši militāra apdraudējuma nav, un ar šo te brigādi, kas būs pašreizajā situācijā, vajadzētu pietikt. Kolēģi? Bet pavisam noteikti skaidrs, ka NATO paplašināsies, jo vakar NATO oficiāli uzaicināja Somiju un Zviedriju pievienoties aliansē, bet cik ātrā laikā varētu notikt tieši vābu valstu pievienošanās aliansē? Jā, tas ir paplašināšanās, ir īpaši mūsu reģionā, ap Baltijas jūru. Tas mums ir ļoti svarīgs notikums. Tiek rēķināts, ka paplašināšanās laiks apmēram divu nedēļu laikā sāksies šis sarunas par Somijas un Zviedrijas iestāšanos, bet sarunas ar NATO ļoti atšķirās, piemēram, no sarunām par iestāšanos Eiropas Savienībā, kas vēlkās gadiem un gadiem un gadiem. Šeit visticamāk, tas arī dažu nedēļu laikā sarunas tiks pabeigtas, jo abas valsts ir ļoti gatavas, viņas uz NATO sapulcēm brauc sen, viņas jau ilgus laikus arī piedalās kopējos manevros un mācībās, un tad tas ratifikācijas process, jo šis te līgums par iestāšanos ir jāratificē visu 30 esošo dalību valstu parlamentos. Mēs zinām, ka Latvija to ir gatava izdarīt uzreiz. Citās valstīs tas varbūt prasīs mazliet ilgāku laiku, bet nu tas, es domāju, ka būs milzīgs uzdevums arī Somu un Zviedru diplomātiem šajās valstīs. Viņiem visur vajadzēs iet un lūgt un prasīt un mēģināt panākt šo ratificēšanu ātrāk. Redzēsim, kā viņiem veiksies. Kolēģi? Jā, nu un politikas noriša vērotāji teica, ka šis NATO samits no vairākiem iepriekšējiem atšķiras ar to, ka pilnīgi tādu tā kā jaunu elpu un enerģiju esot jūtama, ka NATO esot atgojis savu tādu līdzsvaru un smaguma centrus. Domāju, noteikti arī tu, Ilze, to jūti, esot tur uz vietas. Bet pavisam īsti sarunas noslēgumā noslēdzošā samita diena šodien, kādi ir būtiskākie akcenti?
Jā, nu šodien vēl turpinās sarunas, galvenie lēmumi tika jau pieņemti vakar. Šodien arī ir lietas, kas tiks precizētas, tāpat arī ir sarunas ar partneriem turpinās. Bet viena lieta, kas, protams, ir jāmin un par ko mēs gaidām, varbūt būs vēl kāda papildus informācija par to, kā tiek palielināts šis tie ātrās reaģēšanas spēki. Šobrīd ir 40 tūkstoši, tie tiks palielināti uz 300 tūkstošiem. Milzīgs skaitlis tas ir, kā tas notiks. Vai mēs dabūsim zināt, varbūt šodien kaut ko vairāk, tas arī būs interesants pagrieziens. Bet jā, un, protams, tika arī, atgriežoties vēl pie vakardienas, kas ir nenovērt, nu, kas arī ļoti svarīgi, tika pieņemts šis jaunais strateģiskais NATO koncepts. Iepriekšējais tika pieņemts 2010. Gadā, un tad Krievija bija tādā sadarbības partnera gandrīz līmenī. Tagad Krievija ir definēta kā atklāts draudz NATO. Tā kā, protams, NATO viss ir mainījies, un tas, ko Francijas prezidents Emmanuels Macron teica pirms 3 gadiem, kad NATO, par NATO smadziņu nāve, nekāda smadziņu nāve nav. Tā kā šeit NATO ir dzīvāks par dzīvu. Leģi? Nu, ko, tās ir labas ziņas. Laika prognozes, starp citu, liecina, ka Madridē apmēram tikpat karsts kā pie mums. Mēs ceram, ka tas nekādā veidā netraucēs un nekavēs veiksmīgi noritēt arī šai noslēdzošajai samita dienai. Un mēs gaidīsim turpmākās ziņas dienas ziņās un arī panorāmā, Ilze. Paldies. Paldies jums, kolēģi, lai veiksmīgi diena. Paldies. Tā jums, kolēģi, Ilze.